Tad rīt Ventspilī darba vizīte ierodas valsts prezidents ar kundzi. Tā programma ir saskaņota un tas galvenie akcenti ir sekojošie. Viņš vizīti sāks novadā, Ventspils novadā, tajā zvaigznītē, oriģināla nosaukuma zvaigznīte, tagad viņi sauc par Irbeni, tad rādi astronomijas un inženieru pētniecības centrā. Tā doma ir iepazīstināt ļoti īsi ar kas tas tāds ir, kas tur ir izdarīts un kādas investīcijas tiks ieguldītas, kādiem mērķiem un kādas tam būs labums Latvijas valstī un arī kāds būs ieguldījums starptautiskā mērogā zinātnes attīstībā. Tie ir tie. Jo diezgan daudz tiek izplatīti atkal meli, un tad, lai vismaz prezidents ir tādā, nu, aptaustīs ir to vietu. Viņš nav tur bijis. Tad nākošais virziens ir augstskola, bet tad prezentācija būs turpat, un augstskola viņš neapmeklēs. Rektors dos tādu prezentāciju. Ļoti īsi iepazīstināt, kas ir Ventspils augstskola, attīstības vīzija, un tad ir jautājums, kāpēc ir vajadzīgas reģionālās augstskolas, ja? Jo tagad mēs redzam no izglītības zinātnes ministrijas ir tāda aktīva tendence uz apvienošanu, ja? Lūk, un vai ir vajadzīgas tāda mēroga augstskolas vai nav, vai vajadzīgas augstskolas ārpus Rīgas vai nav, ja? Nu, tā būtu viena, un tad šīs te tautsainieciskā loma Ventspils augstskolai, kāda tā ir. Zinātnē un arī, protams, arī izglītībā. Tā, tas nākošais, tad no par izglītību runājot, tehnikumu apmeklēs, bet tas apmeklējuma mērķis ir, nu, protams, īsi iepazīties, bet tā nav ekskursija. Galvenais uzdevums ir pārunāt tās problēmas, kādas ir profesionālās izglītības jomā Latvijā un kas būtu valstī jārisina, lai sekmīgi valsts tiktu galā ar tādu resursu efektīvu izmantošanu, kāds ir darba spēks. Un kvalitīvais darba spēks, konkurentspējīgais, kas ir vajadzīgs uzņēmējiem un tā skaitā rūpniecībā nodarbinātajiem. Un tā ir tāda Latvijas nopietna šaurā vieta. Un šobrīd mēs saskaramies ar problēmām nodrošināt ar kvalitēt darba spēku jaunās ražotnes. Tas vēl viens virziens, tad Ventspils industrializācijas politika, ko mēs realizējam 15 gadus, tās rezultāti un mūsu priekšlikumi par valsts politikas realizāciju Latvijā, lai veicinātu industrializāciju visā Latvijā, protams, tai skaitā Ventspilī. Nu, lūk, tie būtu faktiski tie galvenie akcenti. Vēl būs prezentācija par vispārējo izglītību. Tātad, nu, tur īsi mūsu, nu, teiksim, tās reformas, ko mēs izdarām. Gan apdāvinātie bērni, gan izglītības kvalitātes uzlabošana, gan digitālo prasmu attīstība un tam līdzīgi, ja. Nu, un atkal, bet tad caur tādu prizmu, kas būtu valstī jādara, lai nebūtu tā, ka katra pilsēta tur tagad realizē savu reformu. Nu, ja kāds dara labi, ja kāds nedara arī labi. Nu jā, un kas ir svarīgi, tad Hanza Matrikā tiek atklāta jauna elektroniskā ražošanas līnija. Viņa bija plānota šodien, bet pats ir prezidents brauc, tad pārcēl uz rītdienu. Jā. Hanza Matrikā šobrīd strādā 190 cilvēku, un tas nozīmē, ka vēl būs vairāk darba vietas. Jā, un apmeklēs Buhera municipāli, Immer digitāli un brīvos pārvaldi, kurā mēs runāsim par uzņēmēju darbības veicināšanu un industrializāciju. Prezidents jau, viņš jau vairāk ir tāds reprezentācijas amats. Mēs mēģinām, tas es, ko sagaidu, katrā tematikā mēs esam sagatavojuši 3-4 problēmu jautājumus, kas pēc mūsu domām ir jārisina valstī konkrētas
nozares attīstībā. Vai tā būtu zinātne, vai tā būtu augstākā izglītība, vai tā būtu profesionālā izglītība, vai tā būtu uzņēmējdarbības attīstība Latvijā, industrializācija, kā es viņu saucu. Ja? Visur mums ir 3-4 priekšlikumi, kas valstī būtu jādara. Ja prezidents par mūsu ierosinājumiem padomās, jau ir labi, ja atcerēsies, vēl labāk, ja kaut ko painteresēsies, vēl labāk, un ja kaut ko izdarīs, vienkārši brīnišķīgi.